This Ņem rost. Ieņem rost. Ej, pamēģi, noņem, nopēc. Ā, kauli! Aizēj piebēgt viņu. Viņš nokrit, rekur. Es bandažojos, sāpe! Ieņem rost. Tu ņem sēstāt? Kas tāds ir dāķis? Neko nedēļ. Nevajag neko iedot viņam. Lai viņš iet ņem nost, vai? Tu pats pateici, ka var noņemt. Tu pats skāstīji vakarī, ka var noņemt. Tu nesteici to nevien reizi man! Nevien reizi neteici man! Steici, tu vienkārši pamēģini. Es tikai mēģināju no sāna, nekas nenotika. Es arī pie tā bobvēra nevarēju to tur nobendiģot. Snaiperu nost. Tev nošāva? Jā. Jā, man arī pakaus. Tā nezaudē mašīna. Bet galvenais spietupos jau kaut kāds. Gribēju jūs nebraucāt poļā. Gribējām ziliņu. Es ko tu runāji viņi. Saprat kaitu šo. Es viņu šauju. Bet šitas tas pats noteikti. Zin ko izdara? Iešam mašīnā rītinī, lai savu... Mēs uzvarēsim savā rītinī. Jā, taisnība. Tik augsti ir pārlaidien riep. Un tagad brauc prom. Uz Bereznovu kaut kā pamēģina aizdragāt. Paigi, es viņu redzu. Skaidri, ka viņš izlīdīs. O, mani tagad jūrā nospaunoja, forši. Man ir somšķi. Viņš man sašāla, nošāla, bļaģi! Kā? Šiem ir rīta nesašāla? Sašāla smagajam. Kaut kas no muguras skrien? Zombijs. Iekā? Iekā? Nē, tieši. Tagad mēs... Lekas skrien, šai brāc iešas, brāc iešas. Apstājies, nošāls, apstājies. Nevajag. Brauc, iekāps, iešam, bet... Fucking... Stulbais idiots, bļa. A ko viņš izdarīs? Ko viņš izdarīs? Ko viņš izdarīs, viņš līdz izkāps? Šito, mums nebrauc, mēs te brauc. Krūtējām pilsētā, paču atpārst. Can you hear me? Yeah, I can hear you. Well, sarunāju par šito čatu. Apstājamies, izkāpjam ārā nošājumā. Jau nekāpj ārā, tikai šoferis nekāpj ārā. Es nekāpšu, es nekāpšu. Kur viņš ir? Tas, kas smūk? Tas, kas smūk? Tas bez mantām. Kāpēc viņš šaut, lai viņš smūk prom? Nē, es viņu varu pateikt, lai viņš iep prom, nahvī, viņš šaut dos. Šaut... Pārsteigums čeliem. Nu, vai izvēlēs. Kurš atvēlēs? Nu tur ir kauņa, nav. Nešaut mašīnu vairāk, tikai mašīnu. Čali šaujiet, viņš izskārt no mašīnas. Viņš zem mašīnas neguļ? Es skrienu. Mašīnu nesašāju tikai, biļeļ. Es beigtu. Cik viņš ir mašīnas? Beigtu. Sašā! Mani sašā, es skrienu.
Beigtsās. Jāks izlikoties? Jā. Es nošāvi. Nošāvi? Nošāvi? Jā, ir. Man būs paņemt visu. Kad ir tādēļ nošāvi? Cik mēs esam vēl palikuši? Nē, es nezinu, tieši izslēdzu filmēšanu. Sāk. Man būs paņemt. Kas? Bloodbags ir kam, es nevaru spēlēks. Man viens Bloodbags bija tikai, kuram vajag? Es taisam uz ceļu. Man ir, man liekas, arī divi vismaz. Šūpojos. Ok. Jūs man liekas, divi, tas sacēja, rekšu čau šūpojas, to sabladu. Man būtu paņemāt. Stāvi, jā. Un šūpojas tā. Jā, jā. Ja vajadzēja filmēt to no par sākumu. Jā, sašām. Man reāli zombijas vienīgi sasit. Kā izskārs iekāp ir? Es ņemina. Ok. Zombijs agrāvis mašīnas skrīt. Lūkšu. Lēļ, nu... Kas šauj? Kas tu šaudās? Nu nešauj tikai pēc skaļu, es tieši pulskādu. Nu? Kā nu? Mums vienās māja. Kāpēc smoks zombijs pievilnās? Zombijs nāk, agro. Es nešaušu, man būs skaņa uzreiz. Ierots un krējums tagad to ceļu zīti paņems. Au! Nu! Nu kur tik tu, brus? Zaķīts. Pārskipā. Kur bija? Spots. Ja kurš izklājās? Kurš izlaca? Es. Nu, bļedu. Pagāt, brāt, pagaidi, pagaidi. Brauc no man. Nē, brauc nos. Pāri kājām. Viņš nosicāts. Ja grib nāvi, tad brauc, lai nāvi nosvīt. Nē. Brauc virsū arī šitiem divi. Ejo, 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 pa ļubomu tu man bendiģus nopizdīsti. Fail. Pa ļubomu man bendiģus bija nopizdīsti. Nomira, jā? Nu, kļūt laukā, nu. Labs. Patam, to ir cūkā. Pasaka, kur iet cikšā, ierodas. Kas viņam pa ierodas bija mūsu klusējs? Jā, tas ir mans. Ak, tu! Es gribēju šeit. Nu jā, es paņēmu. Episki. O, es somu paņēmu. Aptīru visu. Ko nē, jūs gribu? Es tev arī gribu. No pats vainīgs. Gane! Tī bēgojām. Maitu līju barst. Tī bēg. Kas jau viņu apzagā? Fū, gades, kad viņu zaga? Apzog, nabaga... Nabaga cilvēku apzog, Oooo! Es viens izgāju, jā, viens pakaļķi. Arī. Reāli, tas ir mirs un viens izgāju ārā. Es nezinu. Es atkaupēju. Labi, es laikam beidu šodien. Tagad manu somu, vai ne? Manā somā bija antibiotikas. Manas antibiotikas blīni atstāja. Nospersi to. Apšaušu visus. Davai. Kā kuras kušas ir? Ā, ne, vecis, tāpēc rāpo. Vistīrīts pa tīrot. Tu lodis. Afigēt. Man jā. Ok, tu paņemši.
Es izmetu uz sūdu ieroci vietu, otru pagaidām pataupīju. Lietas mašīna. Kurš paņēma fanāriku? Benfields! Iešu krējumu un blakus sēdēt. Davai. Davai, brāk nospēj. Fuck me. Jebaši.